Čā! Man sauc Uldons TV un esi laipni aicināts ASUS ROG Baltics YouTube kanālā, kurā es jums šodien pastāstīšu par pasaulē jaudīgāko 13 colu ultra pārnēsājamo laptopu ROG Flow X13 GV301. Jūs jau zinat, ROG Republic of Gamers, yeah! Pirms sākam gribēju pateikt, ka šim Flow X13 ir divu veidu paneļi. Viens ir ar augstu refresh rate, 120 Hz Full HD, un otrs ir ar augstu rezolūciju Ultra HD. Mūsu gadījumā mēs apskatīsim Full HD versiju, tāpēc sākam. Klasisks elegants dizains, metāliski matēts, patīkami maigs viļņains pārklājums, kas dod papildus stabilitāti rokās, kā arī neatstāja pirkstu nospiedumus uz virsmas. Papildu aprīkojumā nāk šis ROG XG Mobile External GPU, kurā iekšā atrodas GeForce 3080. Tā ka šis ir Supernova Edition, tas nāk ar ultravioletu metālu plāksnīti, kura smūki spīd, kad virsū krīt gaisma. Un pats galvenais, kas padara šo Flow X13 par īpašu, ir touchscreens, un šis laptops spēja transformēties pār planšeti pateicoties 360 grādu eņģē, bet ar to viss pēc kārts. Komplektācijā mums nāk šāda Flow X13 somiņa, vispār viņas ir divas gabals, kurā tad jūs varat pārnēsāt šo burvīgo Flow X13 laptopu. Mums ir viena somiņa, kurā tad iekšā liekas pats laptops, šitā ir tā lielākā, un tad otrajā tā ir tāda mazāka somiņa, kur arī tā kā piestiprinās klāt pie lielās somas, jūs liekat iekšā šo XG Mobile. Un, protams, šis Republic of Gamers logo cīši apkārt visai somai izskatās tiešām ļoti pievilcīgi. Vēl mums komplektācijā nāk šāds burvīgs 100 vatīgais adapterīts, ar kuru tad jūs varat lādēt šo Flow X13. Viņš ļoti mazs, kompakts, varat droši ņemt līdz savā mugursomā un doties uz darbu, uz mācībām, arī ceļojumos. Vēl mums komplektā nāk šāda burvīga ASUS pildspalviņa, ar kuru tad jūs varat darboties tieši pa touchscreen. Varbūt ir cilvēki, kuriem negribās izmantot tieši pirkstu kā touchscreen, jūs varat izmantot šo pildspalvu. Pateikšu tā, ka tiešām ļoti ērti arī varat zīmēt, varat veikt kaut kādas skices, darboties tiešām ar kaut kādu dizainu, šī pildspalva tiešām jums palīdzēs un noderēs. Šī pildspalva ir magnētiska, jūs droši varat viņu pielikt augšā pie jūsu Flow X13. Šeit augšā ir tāda magnētiska vietiņa, pie kuras tad šis ASUS Pens ļoti forši un viegli piestiprinās, un arī nekur viņš ļoti stabili turās. Protams, arī komplektācijā nāk šis ROG XG Mobile, arī par kuru es pastāstīšu video turpinājumā. Un vēl mums ir Flow X13 stands, arī kas nāk līdzi komplektācijā. ASUS ir arī parūpējies par tādu burvīgu standu, viņš ir no kartona, viņš sākumā ir plakanisks, bet tad viņu var salocīt par šādu burvīgu trīstūrīti un varat izmantot arī kā standu. Šeit arī pa solītim ir arī parādīts, kā notiek salocīšana. Laptopa izmēri ir 299 mm garumā, 222 mm platumā un tikai 15,8 mm biezumā. Jūs spējat to iedomāties? Wow! Šī laptopa svars ir tikai 1,3 kg. Tas ir vienkārši fantastiski. Mums ir arī vairāki veidi, kā tad var lietot šo laptopu. Pirmais no tiem ir laptopa mods, otrais no tiem ir tableta mods, kas ļoti labi noderēs grafiskajiem dizaineriem. Trešais mums ir stand mods, kas arī ļoti labi noderēs varbūt gameriem, kas gameo ar pulti. Un pēdējais mums ir tent mods, arī ļoti labi noderēs cilvēkiem, kuri pievieno klāt atsevišķi kontrolieri un spēlē spēles, vai arī cilvēkiem, kuriem patīk pievienot external keyboardu un external mouse. Turpinot par dizainu, nevar nepieminēt šī ekrāna šauros rāmīšus. Tikai 4,9 mm plāni. Laptopa iekšpuse ir taisīta no vieglas plasmas un tieši zem keyboarda, kur atrodas roku paliknes, mēs atradīsim arī tādu viļņainu pārklājumu, kas dod papildus saķeres sajūtu. Un, protams, ROG logo roku palikņa labajā pusē izskatās vienkārši lieliski. Apakšā mēs atradīsim 5 gumiņas, no kurām 4 ir tādas lielākas šeit stūrīšos un viena tāda maziņa šeit augšā pa vidu, kas domāts, lai šis laptops uz galda virsmas turētos ļoti
stabilu un nekur neslīdē. Flowix 13 ir 13,4 colu Full HD ekrāns. Ar ekrāna rezolūciju 1920x1200. 16:10 aspect ratio, 120 Hz IPS panelis. Ar Adaptive Sync, touchscreenu ar Gorilla Glass. Un, protams, Pantone Valiated. Mums ir AMD Ryzen 9 5980HS CPU, kas tiek dzēsēts ar šķidro metālu tieši uz CPU no Thermal Grizzly, kas samazina CPU temperatūru par 10 grādiem salīdzinājumā ar parasto termopāstu. Flowix 13 Supernova Edition nāk ar 32 GB RAM, 1 TB SSD un GTX 1650 Max-Q GPU. Laptopa kreisajā pusē mēs atradīsim ROG Mobile interfeisu ar integrētu USB 3.2 Gen 2 Type-C ar Power Delivery un DisplayPort. Mums ir arī HDMI 2.0B ports, 3,5 mm audio combo jacks. Labajā pusē mēs atradīsim USB 3.2 Gen 2 Type-A un vēl vienu USB 3.2 Gen 2 Type-C ar Power Delivery un DisplayPort. Runāju par Flowix 13 keyboard. Šī ir 15 solo full-size klaviatūra. Tas nozīmē, ka tā ir tieši tāda pati izmēra, kā jūsu ikdienišķā desktop pa klaviatūru mājās. Regulārs balts backlights, kas izskatās ļoti labi un klasiski. Taustiņas piežās ērti un patīkami. Taču pats izskatās ar tādu mazu tekstūriņu un ir tiešām patīkami viņu spiest. Augšā mēs atradīsim 4 makro taustiņus, volume plus, volume minus, mikrofona mute buttons un podziņa, ar kuru tad mēs varam atvērt Armory Create aplikāciju, kurā tad jūs varat kontrolēt datoru temperatūru, noslodz, mainīt presetu starp performance, silence, turbo mode, un vēl daudz ko citu. Flowix 13 nāk ar Asus Fingerprint sensoru tieši uz ieslēgšanas pogas, kur jau pašā pirmajā reizē, kad ieslēgsiet datoru, piedāvās ieskanēt jūsu pirkstu nospiedumu. Un tad nākamajās reizēs, kad slēgsiet iekšā datoru vietā, kur parasti jūs ievadat drošības paroli, jūs varēsiet tikai pielikt pirkstu, lai palaistu Windows. Mums ir 720p HD kamera un, protams, arī iebūvētiem mikrofoni. Es domāju, ka mēs varētu arī uztaisīt tādu nelielu testu, paskatīties, kā tad izskatās kamera un arī kā skan šie iebūvētie mikrofoni. Nu ko, un tagad mēs esam iekšā jau mūsu Flowix 13. Nu, tagad jūs varat izbaudīt gan attēla kvalitāti, gan arī pārbaudīt arī kādi tad skan mūsu iebūvētais mikrofons, vai ne? 1, 2, 1, 2, 4, 5. Asus ROG Republic of Gamers. Runājot par audio, mums ir kristāli dzidra 5.1 divu kanālu skaņa, pateicoties Dolby Atmos. 2.1 vata skaļruņi ar Smart AMP tehnoloģiju. Divvirzienu AI trokšņu atcelšana attīra gan input, gan output audio, padarot jūsu strīmu, čātu un ierakstīšanu skaidrāku nekā jebkad agrāk. Uzliksim kaut kādu dziesmu un paklausīsimies. Noliekam uz galdu, lai tā skaņa būtu vēl labāka. Wow, tā skaņa ir tik dzidra. Wow. Nodemonstrēšu arī jums, kā tad skan šī funkcija Two-Way AI Noise Cancellation. Klausamies, kad ir on un tad, kad ir off. The technology leverages an algorithm trained by AI to eliminate over 60 million types of background noises, while preserving vocal harmonics for crystal clear calls and in-game conditions. Protams, Flowix 13 mums atbalsta Wi-Fi 6 un Bluetooth 5.1. Flowix 13 ir 62 Wh baterija, ar kuru mierīgi jums pietiksies 10 stundām ar pilnu uzlādi. Sērfojot pa internetu, darbojoties ar Office softu, teiksim, vai ar kādu citu vieglu programmu, kas īpaši nenoslogo jūsu laptopu. Protams, ja jūs izdomāsiet uzspēlēt kādu spēlīti, tad tā baterija, protams, patērēsies daudz ātrāk, bet mierīgā režīmā 10 stundas garantēts. Kā jau visos jaunajos ROG laptopos, mums arī šajā ir Fast Charging Technology. No 0 līdz 50% uzlāde
30 minūtēs. Runājot par kūlingu, Flowix 13 jaunākie pretputekļu novēršanas pasākumi novirza putekļus prom no ventilatoru lāpstiņām, radiatora un citām dzēsēšanas sastāvdaļām, lai laika gaitā novērst putekļu uzkrāšanos. Šī paša tīrīšanās un dzēsēšanas sistēma laika gaitā nodrošina konsekventu dzēsēšanas veiktspēju, uzlabojot ilgtermiņa stabilitāti. Ir laiks parunāt par šo Asus ROG XG Mobile. Kā jau teicu iepriekš, šajā external GPU mums ir RTX 3080 šeit iekšā. Un vēl mums ir 280 vatīgais adapteris, caur kuru tad jūs arī varat lādēt šo burvīgo Flowix 13. Šis XG Mobile svar tikai 1 kg un ir vidējas grāmatas izmērā, kas mums ir 155 x 208 x 29 mm. Dizains ir ļoti līdzīgs Flowix 13. Viļņainais pārklājums un elastīgi klasisks. Uz paša XG Mobile mēs atradīsim ROG logo, kas izskatās lieliski. Kā arī XG Mobile priekšpusē ir ROG logo ar dzēsēšanas ventilatoru iekšpusē un LED sarkanu gaismiņu, kas dod papildus izskata elementu. Kā arī pašam XG Mobile ir savs statīvs ar stilīgu cyber tekstu iekšpusē. Un pateicoties tam, viņi var smuki novietot uz jūsu darba galda blakus jūsu Flowix 13. XG Mobile spraužās iekšā jaunajā PCIe 3.0 X8 ligzdā. Ieliekam iekšā un mēs jau redzam, kā iedegās LED sarkanā gaismiņa šeit iekšā, ja? Mums jāuzgaida apmēram 10 sekundītes, lai šis XG Mobile savienotos ar mūsu Flowix 13. Un tālāk jau šis burvīgais mazais ultra pārnēsājamais laptops pārvērtīsies par mega jaudīgu gaming datoru. Šeit mēs apkārt redzam ļoti daudz portus un ne tikai. Mums ir HDMI 2.0 ports, display ports 1.4 ar support G-Sync, RJ45 LAN ports, DC input jacks priekš power, 4 USB 3.2 Gen 1 Type-A porti un SD card readers, kas atbalsta ātrumu līdz 312 MB sekundē. Kas ir lieliski, ir tas, kad Flowix 13 kopā ar XG Mobile var pievienot veselus 4 monitors, pateicoties ļoti daudzajām pieslēgvietām. Tas ir vienkārši super. Un kā gan bez benchmarks un gaming performance uz 1080p Ultra. Kā jūs redzat, pārbaudot Flowix 13 ar un bez XG Mobile, mēs iegūstam diezgan atšķirīgus rezultātus un FPS. Kā piemēra salīdzināšanai arī jūs redzat, kādi FPS ir parastajam RTX 3080 desktopa versijai. Un nobeigumā es gribētu pateikt to, ka daudzi palaiž garām vienu būtisku lietu. Gaming dators, gaming notebooks nav aktuāls tikai gameriem. Tas ir aktuāls visiem, kam nepieciešama jauda. Gameri, video, skaņas apstrāde, arhitekti un vēl visādi, kam nepieciešama jauda. Portatīvie gaming datori noteikti nav priekš streameriem. Tie drīzāk ir priekš entuziastiem, kas to datoru var izmantot gan darbam, gan mācībām, gan vaļaspriekam, kā piemēram datorspēlēm. Nav nepieciešams pirkt divus datorus. Ja tev ir piemēram Flowix 13, viņš ir viegls un portables, plus mega jaudīgs. Tam vēl ir piedevām visi nepieciešamie porti, lai mājās pieslēgtu external monitoru un spēlēt būs daudz ērtāk nekā uz 13 colīgu ekrānu. Plus vēl pievienot ārējo klaviatūru un peli. Un kad ej uz darbu vai mācībām, tev ir komps, kas ir portatīvs, elegants un nepārāk smags. Plus Asus ROG datoriem ir feature, ka var atslēgt GTX vai RTX grafiku. Baterija tiek mazāk tērēta, tad, kad tev nav nepieciešama liela datora jauda, piemēram, skatoties filmu, strādājot ar Office softu vai brauzējot net UTT. Savukārt, kad vajag jaudu, ieslēdz diskrēto grafiku un mauc. Noteikti daudz no jums gribētu zināt, cik tad maksā viss šis komplektiņš. Nu tad latviešu tirgu jums tas izmaksā sākot no 2800 līdz 3000, no atkarīgs kādā internet veikalā vai kādā veikalā jūs skatieties. Mums ir visaugstākie izeja materiāli šeit iekšā. Un, nu, tiešām, šis, manuprāt, ir best deal. Tāpēc liels paldies, ka skatījāties šo videoklipu. Būšu arī ļoti priecīgs, ja saspiedīsiet laika podziņas zem šī videoklipa. Un tiksimies arī kādos nākošajos manos apskata videoklipos. Varbūt arī šajā kanālā vai arī manā privātajā kanālā. Nu ko? Šis ir tas, kas tev ir vajadzīgs. Lai jums veicās un uz tikšanos. Mua!